Sveicināti, mīļie skatītāji! Gan tie, kas atrodas pie saviem TV ekrāniem, gan tie, kas ciemojās mūsu maigajā Rīga TV 24 studijā. Mani sauc Lelde, un šis ir jau piektais Latvijas priekšraidījums. Par ko tad mēs šodien runāsim? Mēs runāsim par mērķtiecīgiem, aktīviem, dzīvespriecīgiem cilvēkiem, kur tic savām idejām, un vienīgais, kas viņiem pietrūks, lai tās īstenotu, ir finansiāls atbalsts. Jau kopš bērnības, jau kopš 3 gadu vecuma, kad es dziedāju vokālajā grupā Atvesītes, mums bija tērpi, un tie bija jākopji. Un, protams, Rīgas doma zēna korī, kur arī bija vestītes un tauriņa un krekliņa un smukas biksītes, tas viss bija jākopja un vienmēr korī un ansambļos tas vizuālais, teiksim, tam jābūt tādam kopējam, ja tu nedrīkst vilkt, ko tu vēlies. Ja. Manā acīs akordeons no viss nežēlīgākā mokurīka kļuva par lietu, kas praktiski ir man šobrīd man ikdiena un jā, tāds mans dzīves mērķis. Un, tas bija īstenībā piektā klase, bet tā bija mūzikas skolas piektā klase. Tas nozīmē, ka es mācījos jau 8. Klasē, un man bija tā kā vēl viens gads palicis, lai pabeigtu mūzikas skolu. Un jā, es no vislielākā sliņķa pārvērtos par cilvēku, kas jau bērnu mūzikas skolas pēdējās klasēs sēdēja, spēlēja patstāvīgi. Un forša ideja, jo es skatos arī gan meitenes, gan talentīgais akordeonists, viss ir super kārtībā, tur ir apakšā kaut kas labs, un jābūt pa priekšu kaut kam labam apakšā, ja? Jo tu nevari no kaut kā uztaisīt kaut kādu publicitātu un iepārdot cilvēkiem kaut ko, kas vienkārši nav forši. Jāsāk ar to, ka tā ir laba doma, ka tā nes kaut kādu labumu sabiedrībai šī gadījumā, vai tas priecē klausītājs, arī ja tas ir kāds, nezinu, spēļu laukums kādā pagastā vai pilsētā, vai tas dod kaut kādu labumu sabiedrībai, jo diez vai kāds gribēs balsot, nezinu, tur par puišiem, kas izdomājuši piedalīties tur kaut kādās paintball sacensībās, ja tur pašaudīties viens uz otru, es zinu, ka tāds projekts bija iesniegts. Nu, kādas sakars man par viņiem balsot?